Šodien Rīgas mākslas telpā notika pasākums, kas veltīts vienam no vārda tiešākajā nozīmē 20. Gadsimta spilgtākajiem māksliniekiem Endijam Varholam, pop-ārta princim. Desmit sabiedrībā pazīstami, bet ar glezniecību nesaistīti radoši cilvēki profesionāli mākslinieku uzraudzībā veidoja gleznas Endija Varhola manierē un radošajā procesā bija arī Ligo Zola. Endijs Varhols jau 60. Gados pareģoja pasaules apsēstību ar patēriņa lietām un prognozēja, ka nākotnē ik viens varēs izbaudīt savas 15 minūtes slavas. Uz savu zvaigžņu stundu gleznotāja lomā pretendēja sportisti, pavārs, baledējotāji, aktieri, režisori un stila mākslinieki. Man Varhols asociējās to, ka viņš bija savā laikā liels projekta vadītājs, jo viņš tikai gleznoja, bet arī darīja, nezinu, miljonu citu lietu. Un tāpēc, kā es saku, es literāri un arī pārnestā nozīmē noņemt cepuru viņu priekšā par to. Un tad šis ir vienkārši tikai tāds cieņas atdošana šodien. Un Varhols tas ir optimisms, tas ir radošs lidojums. Tā ir it kā attieksme pret cilvēku, pret lietām, kādreiz liekas, ka nu, patērētājs sabiedrība, bet tie esam visi mēs un tie ir cilvēki. Normāls džeks. Vienkārši pareizajā laikā, pareizajā vietā bija. Pareizās lietas uzķēra. Izmantoja savu spēku un cilvēku interesi un vājumu. Tas arī viss. Varhols savos darbos izmantoja komiks elementus, kā arī iespaidojoties no dažādām sadzīves lietām, tās attainoja savās gleznās. Šoreiz tas mūsu mērķis ir tiešām teiksim, tādai kopīgai idejai, radīt tādu nu, savu skatījumu, strādāt radoši, strādāt ļoti tā atvērti jaunām idejām un principā par to Varhola tēmu bišķiņ papriecāties, kaut ko nocītēt, kaut ko varbūt pasmieties. Nu, es neteiktu, es baigais mākslinieks, bet man ir tāda lieta patīk īstenībā. Viņi visu laiku slavē un līdz ar to tas tur pie tonas. Man patīk. Laikam tad, kad cilvēkam patīk, tad arī kaut kas iznāk. Es tā to pieļauju, jo tik tiešām absolūti skolā nemācīja. Baleta skolā mācījos tikai dejot un dejot, dziedāt un zīmēt nemācīja. Tapušos darbus aplūkošanai izstādīs kāda Rīgas centra lielveikala telpās tādajādi, simboliski apliecinot Varhola uzskatu, ka mākslai ir jābūt tautai pieejamai. Līga Ozola, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.